iekšā informācija. Šodien ir ļoti lieli svētki Lūkstē. Un gribu dot galvenajam saimniekam vārdu Vitālijam Kurvim. Liels prieks visus atkal redzēt šeit jums Ilūkstē. Kā saka, mēs priecīgi, ka tik daudz lielā kuplā pulkā jūs esat. Svētki, mums šodien ir jaunās tiesnešu mājas atklāšana. Teiksim, jā. To mēs dabūjam Lego pasaulam. Palīdzēja mums, teiksim, to Ilūkstes domē. Domes priekšnieka laikam nav, mēs vietniekam pirmajam palūksim svinīgi nogriezt to lentīti. Un, teiksim, tā būs mūsu jaunā. Atbrīvojam laukumu, lai visi sportisti to var arī redzēt. Vai atrē neaplausi, nebeidz sārties! Aplausi, aplausi! Visiem pārienu aiziet, padalīt! Vai, kur tiem? Nu,